Kazahstāna pēc teritorijas lielākā un ietekmīgākā Centrālāzijas valsts ir ilgadēja Krievijas sabiedrotā un tuva ekonomiskā partnera. Taču kopš Krievijas pilna apmēra iebrukuma Ukrainā ieturējusi diplomātisku piesardzīgu līniju. Lai skaidrotu, kāda Kazahstānā ir attieksme pret karu un kā rietumi cenšas nodrošināt sankciju ievērošanu, uz Kazahstānu devās Gīns Amoliņš. Kazahstāna Krievijas karu Ukrainā regulāri aicina atrisināt diplomātiskā ceļā, ANO balsojumos par karu pārsvarā atturas un deklarē atbalstu valstu teritoriālās vienotības principiem. Kaut Kazahstānas valdība ietur neitrālu, delikātu pozīciju attiecībā uz Krievijas karu Ukrainā, sabiedrībā daudzi atbalsta Ukrainu. Pēc sabiedrības spiediena Kazahstānā bijuši atcelti Krievijas mūziķu koncerti, kas pauduši atbalstu karam un Kremļa politikai. Mājā veikta aptauja liecina, ka lielākā daļa 60% Kazahu savā nostājā pret karu pieturas pie neutralitātes. Nepilni 13% atbalsta Krieviju, bet 21% jeb piektā daļa Ukrainu. Es, protams, atbalstu Ukrainu. Šajā situācijā Krievija ir agresora valsts, kas izvērsusi nevienam nevajadzīgu karu citā valstī. Man personīgi Astanā labi dzīvojas. Krievija savā starpā ar Ukrainu var risināt savas problēmas. Man personīgi nekas netraucē. 41. Gadā, kā sākās karš, Hitlers sāka, bet tagad Putins fašists. Viņiem agrāk bija krusts, bet tagad simbolizē. Viņš grib impēriju, mēs esam pret to. Runājot par rietumvalstu sankcijām pret Krieviju, Kazahu amatpersonas uzsver, ka tām nepievienosies, taču ievēros. Jautājumā par sankciju apiešanu Centrālāzijas valstīm rietumi pievērš īpašu uzmanību. Mediji ziņojuši, ka arī Kazahstāna kļūs par tranzīta punktu elektronisko komponentu, divējāda pielietojuma un citu preču reeksportam uz Krieviju. Un jaunākā Eiropas Savienības sankciju pakete pret Krieviju paredz sankcijas pret uzņēmumiem un privātpersonām trešajās valstīs, kuras palīdz Krievijai apiet sankcijas, norāda Eiropas Savienības vēstnieks Kazahstānā. Mūsu mērķis ir atņemt agresoram pirmkārt militāros līdzekļus, kas viņiem nepieciešami savas kara mašinērijas stiprināšanai. Jo labāk mēs strādājam, lai novērstu jebkādus caurumus un iespējas apiet sankcijas, jo vairāk palīdzam Ukraiņiem kaujas laukā. Jo dažkārt pat sadzīves tehnikas preces satura mikroshēmas vai pusvadītājus, kurus izmanto bezpilota lidaparātos vai raķetēs. Ar Kazahstānu šajā jautājumā notiek regulāras sarunas, lai nodrošinātu sankciju režīmu ievērošanu. Mēs detalizēti izskatām atsevišķus gadījumus, jo redzējām, ka parādās aizdomīgi dati. Tas nav noslēpums, tas bija visur mēdījos. Un mēs sekojam līdzi un pieņemam, ka šajā pašā brīdī tiek veikti pasākumi pret tiem, kas pārkāpj sankciju režīmu un iekšējos noteikumus attiecībā uz reeksportu. Katrā ziņā Kazahstāna uzmanīgi izsver sekas, kas var rafties no sankciju apiešanas gadījumiem. Šie riski pastāv, taču Kazahstāna neriskēs ar starptautiskās reputācijas zaudēšanu vai nedod Dievs ar pakļūšanu zem kādām sankcijām. Proti, tas nav tā vērts. Tādēļ oficiālā līmenī Kazahstāna deklarē sankciju režīmu ievērošanu, bet rietumvalsts sako, lai vārdi atbilstu darbiem. Gīns Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Astanas, Kazahstānā.